sauc Juris un es pārstāvu kompāniju Ideāli Standarti. Šodien mēs atrodamies Deko centrā, Katlakalna ielā 6D, vienā no saloniem, santehnikas saloniem Sonel. Es šodien vēlētos jums pastāstīt pamatus, kam būtu jāpievērš uzmanība brīdī, kad jūs vēlaties veikt remontu savā sanmezglā un izvēlēties pareizu klozetpodu jūsu vajadzībām. Šeit ir pārstāvēti divi no variantiem. Viens ir grīdas klozetpods ar skalojamo kasti uz, tātad viņš ir liekās uz grīdas, un šis klozetpods liekās uz grīdas, bet ar iebūvēmo skalojamo kasti. Un trešais klozetpoda veids ir piekaramais klozetpods, kuram iebūvējās sistēma aiz sienas, un viņam ir izvēlamas arī vairāka veida pogas. Grīdas klozetpodam ar skalojamo kasti uz klozetpoda iebūvēšanas nav nepieciešama iebūvēšana, viņš vienkārši pieliekās pie sienas un šinī konkrētajā gadījumā viņš ir ar pieguļās pilnīgi pie sienas bez kaut kādiem atvērumiem. Ko tas dod? Tas dod iespēju viņu vieglāk kopt sadzīvē un viņš arī izskatās estētiskāk. Kas attiecās uz grīdas klozetpodiem, kas ir uz grīdas liekamie ar iebūvēmo skalojamo kasti, viņi aizņem telpā mazāk vietas un līdz ar to viņi arī ir vieglāk kopjami un izskatās estētiskāk. Savukārt piekaramiem klozetpodiem viņi izskatās minimalistiski, jums ir iespēja izvēlēties pogu un jums ir brīvi pieejama vieta apakšā, lai veiktu telpu uzkopšanu būtu daudz ērtāka. Izvēloties podu, jums ir jānodefinējās, kāda veida vāku jūs vēlēsieties savam podam. Lielākā daļa pašlaik tirgu pieejamo klozetpodu vāku ir ar soft close funkciju. Tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad jūs viņu varat ciet, viņš pats lēnītēm aizverās. Šādi vāki lielākā daļā gadījumu ir viegli noņemami, lai būtu viegli kopjami. Attiecīgi arī uzliekami atpakaļ. Izvēloties klozetpodu uzmanība jāpievērš skalošanas funkcijai. Tas, kādā veidā noskalojās ūdens klozetpodā. Šī funkcija ir svarīga no higienas viedokļa, no skaļuma viedokļa, no estētikas viedokļa, nu, protams, arī kopšana, higiena kopšana. Populārākais uz šo brīdi, viens no populārākajiem skalošanas funkcijām ir rimles funkcija. Rimles funkcija savulaik tika izgudrota 1979. Gadā, kompānija Ideāli Standarti, ar domu, lai nodrošinātu Anglijas tirgu, hospitāļus, medicīnas iestādes ar klozetpodiem, kuriem būtu maksimāli viegla kopšana un kuri būtu maksimāli higieniski. Pamat doma, lai klozetpodā būtu pēc iespējas mazāk vietas, kas netiek apskalota ar ūdeni. Tātad tā pirmā funkcija bija rimles. Nākamā funkcija, kas šo rādījumu uzlaboja higienas, ir Aquablade. Tātad Aquablade funkcija, tas ir plāna maliņa iekšpusē apkārt klozetpodam, kura dod iespēju noskalot vēl vairāk vietas klozetpodā. Tātad attiecīgi vietas, kurā netiek apskalota ar ūdeni, viņas ir vēl mazāk. Līdz ar to viņš arī ir higieniskāks un arī klusāks. Un attiecīgi ir arī skalošanas funkcija tādu, kādu mēs esam vienmēr viņu pazinuši, Boxed Dream. Tātad mēs redzam maliņu, kura ir ļoti, ļoti, ļoti plata un dzīvē viņa nekad netiek apskalota ar ūdeni, kā rezultātā viņa regulāri ir jāslauka, jākopj. Un tas ir potenciāla vieta, kurā mēdz uzkrāties netīrumi un baktērijas. Arī santehnikā ir jāsaprot, ka dizaina un formu iespējas ir visplašākās. Krāsā, krāsas formas, kā tas izskatās, un šeit mēs atrodamies pie tādiem diviem pašlaik populārākajiem variantiem. Melnās matētās santehnikas, tātad klozetpoda, izlietnes skapīša un balta matēta. Šādi klozetpodi arī ir mūsu klāstā. Šādus klozetpodus ir iespējams nokomplektēt, izvēloties pogu. Tātad, ja tas ir melnais matētais, ir iespēja piekomplektēt arī iebūvēmu rāmi melnu matētu pogu. Tāpat ir arī ar baltu matētu un, protams, ir arī chroms pieejams. Iespējas ir gana plašas, tādēļ nāciet uz dizaina centru Deko centrs, salonu Sonel un jautājiet.